Pēc trim ceļgala operācijām pagājušajā gadā Laura Ikauniece bija viena no tiem sportistiem, kas varēja pat priecāties par Olimpisko spēļu pārcelšanu. Tomēr rehabilitācija ritēja tik lēni, ka šī gada jūnijā bija jāpieņem lēmumu, kuram Laura nebija gatava līdz pat pēdējam. Tokijā viņa nestartēs. Zini, kā bija pirms tās ceļa operācijas, man visu laiku bija tāds sloks. Es zināju, ka man jābrauc uz Tokiju, ka man ir jāatved medaļa, tāpēc, ka tad bija ceturtā, un tagad loģiski, ka tad jābūt augstu, tas taču vienkārši loģiski, vai ne? Un es ar tādu spiedienu visu laiku trenējos un gatavojos, jā, es cīnos, iešu pēc medaļas tur. Un tad, kad man cēlis, es nezinu, kas viņam tur vienkārši notika, tas viss. Kad man bija pirmā operācija, tad arī, principā, sabruka visi tie sapni par to. Un tad vēl bija otrā un trešā, un tad jau vienkārši tā kā iedzina tevi zemē. Tā kā, jā. To savā, jo es varbūt par to sev tā baigi nežēloju. Mēs ejam cauri grūtībām, un tas darbs, bet tomēr tie cilvēki tik daudz ir ieguldījušies tevi, un tā, tas viss tā. Jā, tas tā grūtāk ir. Tad ir tik daudz jāpieveļ. Kopš daudziņa sacensībām Tokijā pagājuši vēl 2,5 mēneši, bet Laura joprojām pilnvērtīgi nedrīkst skriet. Viņa priecājas par iespēju izpildīt atsevišķus vieglatlētikas vingrinājumus. Treniņos vasarā pat grūdusi lodi un bez ieskrējiena metusi šķēpu. Prieku sagādā arī iespēja, kas iepriekš bijusi reta – aizbraukt uz Ugāli pie vecvecākiem. Tagad pa brīvdienā biju aizbraukt uz laukiem. Ciemos pie omas un opja. Pastrādājām kārtīgi. Bija ļoti daudz lapas jāgrabi. Tās lapas viss trakākais bija. Vēl avenas bija jānolesa un visādi lauka darbi. Protams, iepriekš septembrī bija vēl diezgan vēl trakāk. Vairāk darba un, protams, vasarā vēl vairāk darba. Tagad darba ir mazāk un mazāk, paldies Dievam. Pēc kaut kādiem lauku darbiem, kas tā nav pierasts ķermenim, es atnāku šeit un man tāds, man jau viss mala sāpa, man no tur jānostrādā arī teikt. Tā kā jā, ķermenis arī, ka nav pieredze pie tādiem darbiem. Tur kā tas ar āboliem nesāt, tas nav tā kā stienas, bet kaut kas līdzīgs, bet savādāk. Tā kā, jā, bet lauku darba arī kaut kā nostiprina visu muguru tīpši. Kopš 2016. Gada rudens Laura dzīvo un trenējas Igaunijā pie Andreja Nazārova. Viņa pati smej, ka viņas mājas ir tur, kur viņas kaķi, un šobrīd tie dzīvo Tallinā. Taču tur dzīvo arī viņas draugs Magnus Kirts. Tāpat kā Laura, valsts rekordists, tiesa šķēpmešanā. Tāpat kā Laura, divkārt atzīts par savas valsts gada sportistu. Tāpat kā Laura, viens no Tokijas spēļu medaļu cerībām. Un visbeidzot, tāpat kā Laura, uz Tokiju viņš neaizbrauca savainojuma dēļ. Tas spiediens bija ļoti tāds liels un bija īsmā grūti skatīties. Man varbūt mazliet vieglāk, es esmu kaut kā prom no šajienas un man liek tā kā mieru vairāk. Bet jā, tur uz vietas, tad tur ir tā grūtāk viņam to visu sāku. Man bija daudz visādas intervijas un visādi jautājumi, visādi raksti un nesmu troši vien viens otru ļoti labi sapratā, man liekas, tajā situācijā. Bet, man liekas, viņš bija pirmais, kurš pateica, kad medijiem, kad viņš nebrauc. Un es vēl kaut kā vienmēr cerēju, mēs treneru apdīvi, varbūt vēl es varu kaut kā tur klibot. Bet, man iekšē vienkārši, kāda jēga braukt, tur vienkārši braukšanas pēc. Tā kā, tad jā, neko. Ka, zin kā, jābri nebrauc, tad varbūt vieglāk, ja tomēr viens arī izbraukt, tad otrs mājās paliek. Nezinu, kaut kā tās neklīgs un nav. Abi viens otram palīdzējuši arī treniņos, bet tagad jau abiem parādījusies gaisma tuneļa galā. Kādas ir Lauras stāsta mācības? Tās nav tikai viņas mācības vien. Dodoties pasaulē, jāņem līdzi zināšanu bagāžu par savu ķermeni un pamata lietām, kas nepieciešamas veselības saglabāšanai. Arī pašapziņa pie tām turēties. Es atceros, ka man bija tā, ka kaut kas viss tur bija tik jauns, un es tā kā skatos treneru un tādās bailēs. Tiešām man tagad šitais jādara, un šās jā. Katru reizi man bija no savas komforta zonas vienkārši jāizlec ārā no bailēm. Es tev neesmu nekad šo darījusi. Un tas tik ļoti īsmā to izaugsmi tā kā pastiprināja. Bet jā, tu saka, katram savu tā
trenēšanas tas stils katram trenerim. Un, un šī trenera tā, ka tu vienkārši vairāk pašam pa sevi jādomā un jaust pa sevi tie vingrinājumi. Tas, ka tu maini kaut kādu savu to rutīnu, tas nāk par labu it kā. Nu, ka tu man bija tā treniņa vienkārši nomainījās, bet tajā pašā laikā pie kaut kā ir vēl jāpieturās. Tur izdzīvo stiprākais un sanāk, ka nu, tur visu laiku jāmačī. Un tev pašam jau, nu, tā kā jāņem pa sevi jāuztraucās saviem mazajiem vingrinājumiem un tādā garā. Priekš manis svarīgāk tomēr ir nevis kaut kāds tehniskais veids un atstrādāt kaut kādu tālēkšanu vai kaut ko tam līdzīgu, bet vairāk būtu tieši pasvārdāt pie rehabilitācijas vingrinājumiem, lai man tieši ķermenis notur visu slodzi. Sacensību apritē Laura plāno atgriezties ziemas sezonā. Nākamais gads vieglatlētikā būs īpašs, jo notiks gan pasaules, gan Eiropas čempionāts. Lieliska iespēja atgriezties un gūt pozitīvas emocijas, bet ar vēsu prātu.